Nu, labs rīts, dāmas un kungi, un tā tad šodien ir piektdiena, jā, nedēļa jau tā kā faktiski noslēgusies, bet man viņa tā kā sākusies. Un tāds nedēļas apskats, jā, nevar teikt, ka būs neliels, bet būs arī bišķi neliels, būs bišķi liels. Un es pie reizes, jā, protams, atvainojos visiem tiem cilvēkiem, kas, nu, kas gaida no maniem biežāk tos video, un es arī saprotu, un es arī redzu, jā, es arī pēc saucamajiem reitingiem redzu, kad ir pa maz. Bet man nav laika, man teikšu godīgi, man ir šitiem visiem tiem mazajiem nu, bērniem, kas nāk pie maniem uz nodarbībām, uz nometnītēm. Nu, te jāņemās, nu, nav laika, nu, tiešām nav laika iedziļināties kaut kad vakarā, tu aizēji mājās. Nu, kāds tur nāk ir apskats, tu vienkārši tur mēģini, zin, kā ātri izrubīties, lai no rīta atkal ir enerģija kaut ko darīt tālāk. Bet, nu, kaut ko uztais, jo, nu, tā pilnīgi palaisties nevar, nu, nevar pilnīgi palaisties tā, ka, zin, kā cilvēki gaida, kas ir, viņi, nu, speciāli nelas nekādu, zin, kā sūdu portāls un tā, lai viņi, nu, būtu informēti, lai viņi būtu lietas kursā, nu, un pēkšņi tagad, jā, nu, pēkšņi nekā nav. Tad, jā, nu, kaut ko es uztaisīju, kaut ko uztaisīju, kaut kas jau ir noticis, protams, nav tā, ka nekas nav noticis, nekas tāds, nu, tāds baigi bizdiedz globāls, bet ir lietiņas, pa ko pierunāt, es te pat uzmet diezgan daudz ir ko pierunāt, jā. Nu, sāksim ar to, ka ar Jāņiem, jā, tā tad līdz Jāņiem man bija apskats, nu, un tad Jāņi, jā, Jāņi, kā, nu, kuram iestiepās tie Jāņi, jā, nu, man viņi beidzās kaut kādā aizvakar, un, principā, vakar es atkal viņus atsāku, bet uz darbu es nāku, nu, es zinu, kā redzu, es macas saņēmis, nu, tādā bizē un tā, un es mēģinu, zinu, kā, ka nāk vecā kaut ko stāstīt pa bērnu, es zinu, kā, es tēloju, ka man klepus tur, bļaģ, zinu, kā, vēršos nost, nu, perigās nenormāls vakar, bļaģ, kaut kāda, zinu, kā, mājās šitā te manē jau saka, jā, nu, bļaģ, salidos knauši pa logu, never logu vaļā, jā, zinu, kā, saka, pohuj, lai lido, zinu, kā, viņi ieldojas, viņi uzelpojas to, viņi, bļaģ, krīt gar zem, nu, tad, jā, nu, tā sanāk, ka bišķi iepis sogu un tā, bet runājot par to ogas iepišanu, mīļie cilvēki, jā, nu šeit ir mūsu nolaidība mazliet, jo es lasu, nu, ka šitie Jāņi, jā, vispār tur bez bojā gājušiem un tur pieķert, cik tur dzērāja šoferi, nu ļoti maz skaits salīdzinot ar iepriekšējiem gadiem, jā, laika mazākais 10 gadu laikā vai vēl kaut ko, jā, protams, es neesmu par to, ka jā, lai sitās nost un tā, bet tas rāda negatīvo tendenci, es teikšu, godīgi, mīļie cilvēki, tas viss rāda negatīvo tendenci. Tāpēc, ka es kaut kad pavisam nesen vēl lasīju, vēl nu pavisam nesen kaut kādu, nesen pāris dienas atpakaļ, lielāko alkoholiķu, nu valstu topu, jā, pasaulē. Mīļie cilvēki, bļaļ, mēs esam izkrituši no trīnieku, mēs esam izkrituši no trīnieku, jā, un tā ir tā sfēra, tā lieta, kurā mēs varam turēt līdz, jā, nu, kurā mēs varam iet, kā saka, pa pirmajām vietām pasaulē, nu, nemaz tik daudz to lietu nav, kur mēs varam iet pa pirmām vietām pasaulē. Nu, un alkoholisms ir viena no tiem, jā, ja mēs, nu, tā kā sarēķinam, cik uz to dvēselīti ir patērēt litri, mēs krītam reitingā, mīļie cilvēki, mēs reāli krītam reitingā nost, Un tas ir jāuzlabo, tas ir mīļie cilvēki, tā ir nolaidība. Es saku, ja paskatās šito pēdējo Jāņa statistiku, tā ir tīrākā nolaidība. Tas ir, bļaļ, paskaties, cik pieķert iepriekšējos Jāņos, jā, pa visām brīvdienām, cik tagad ir, bļaļ, nu tas, es nesaku, jābraut dzērušam, es saku, tas rāda to tendenci, ka mēs pisam ogu mazāk. Mēs nedod Dievs paies kaut kāds gadiņš vēl kaut, kur mēs būsim kaut kādā, zin, pirmajos, nezinu, pirmajās desmit vietās mēs varam pat no turienes izkrist, kā mēs skatīsimies pasaulē acīs, nu, šī ir tā vieta, kur mēs varam turēt līdz tiešām, tāpēc es aicinu, mīļie cilvēki, īpaši šun piekdien, tie, kas Jāņos nav pienācīgi svinējuši, tie, kas varbūt vispār nedzer, es jūs nesaprotu, es godvārši jūs nesaprotu, mīļie cilvēki, bļaļ, ko jūs darat, kāpēc jūs apkaunojat valsti, ja? Pīsat pa taisno uz dažādiem veikaliem pastaigājot, nav pirmā jāpērk, jā, ja tā naudiņa mazāk, gal galā var bērnam samazināt kaut kādu, nu, nu, kaut kādu pārtikas daudz, un ne jau viņš tur nomirs, zin kā, kaut kādu divu nedēļu laikā, tur kaut kādā ģimenes budžeta atlikt nos no ceļojuma vai vēl tur kaut ko, visu šito te, paskatieties, ir uz atlaidēm normāli stiprie dzērieni, viņas pēc tam mums ir jātiek atpakaļ trīniekā, nu jā, pa to iztās, un tas arī, pa to es arī visvairāk es sašuts, jā, jo tiešām tas man, zin kā, nu tā baigi sirdī iedūrās, un es tagad domāju, nu kā tā var, kā tā var nolaisties, mēs vienu brīdi pat otrajā vietā pasaulē bijām, tagad kaut kādā, es nezinu, knap tur kaut kāda sastāvai, kur es saku, nu nedod Dievs, tūlīt jau, bļaļ, ārā no desnieku, nu tas ir pīzdiets kaut, nu tā nevar, labi, es atvainos, jā, man, protams, jāstāst par citām ziņām, bet šis tiešām man ļoti aizskar.
Labi, kas tad vēl no ziņām? NATO samits notika. Jā, NATO samits, kur galvenais, ka vienojās, jā, ka Krievi ir pidarās. Jā, sanāca visi kopā, pajautāja, Krievi ir pidarās, kurš par, jā, visi nobalsoja par, zin, kā neviens neaturējās, viss normāli, jā. Bet, jā, tur nolēma, protams, ka tur palielinās visus tos ātros reaģēšanas spēkus, vēl tur ko, jā, nu, priekš Baltijas valstīm tur tādu labu lēmumu tik pieņemt, teikšu godīgi, jā, cik, nu, es saprotu, zin, kā no tās vispārējās NATO politikas un tā tālāk. Un, jā, un Turcija izdomāja, ka, jā, nu, ka Zviedrus un Somas var pieņemt, jā, ja kāds nezin, tad Zviedri un Somija pieteicās NATO, bet, nu, Turcija uzlika veto, jā, jo, ja kāda no NATO dalību valstīm pasaka, nu, nu šitos nevajag ņemt, jā, nu, tad ir veto, un tad tos nevar ņemt. Un tā galvenā tā doma, jā, nu, tam Erdoganam, tas jau tāds, zin, kā tāds vecais turku džeks, kas ar tēju, viņš tagad tā, bļēt, pats, viņš saka, nah, man tie Zviedri, Somija, tur visādi šitos te kurdi pidarās uzņem, jā, es jau nesaku, viņi pidarās, man tie kurdi ir labi patīk, bļēt, zin, ka labāk nekā tur, bļēt, viens otrs no citiem tiem tur sīriešiem un vēl tur kaut ko. Un, nu, dod viņiem patvērumu, un tāpēc, nē, nu, un tad tā Zviedra arī pakasīja pauc, viņi saka, nah, mums tie kurdi, lai viņi pisās dirs, cik tur apsolīja tur kaut kādas simts vai cik tur izdot ārā, jā, nu, tipa deportē, lai pisās atpakaļ, bļēd, pie Erdogana onkuļ, bļēd, lai tur parunājās. Nu, un tad Erdogans atkal padzērt, viņš teica, ā, jā, nu, pizdu, nu, tad davai, pieņemam šitos arī, jā. Tā brīdī Krievija atkal apdirsās, jā, tāpēc, ka, nu, kā, tikko Turcija pateica, mēs šitos nepieņemsim, jā, nu, tur Krievija atkal, jā, nu, reku, Turcija tomēr ir, nu, Krievijas draugs, viņi ir tāds slēptais, bet tāds Krievijas draugs, jā. Viņi, reku, gan mūs šitos te mūsies turis, nu, tā baigi nepizdīt, nu, šitajos te kurortos, jā, nu, viņi nepizdīt, tāpēc, ka neviens cits īsti pie viņiem tur nebrauc, tikai tāpēc viņi nepizdīvļē. Nu, un tad, jā, viņi patiesībā normāli bumbier, nu, un tagad, ka pateica, ka, nu, tomēr var Zviedrija, Somija, jā, nu, tomēr tie turki pidarās, jā, tomēr viņi pidarās, jā, nu, bet tur tā Krievija, tur zilie brīnumi, jā, tur, protams, tur pa Latviju tā tur, kas viņam tā, es nezinu, to uzvāra tā blondā, kas tur stāst, bļaļ, nu, tur ir nenorē, nu, tur ir, bļaļ, komedija šov, es nezinu, kāpēc viņas tur netranslē 24/7, jās kaut kādiem angļu subtitriem tur taču norēkties var, bļaļ, tur pa džek, tur šitais Harlamovs, Batrodīnovs, tur, bļaļ, nervos pīpājas tur, bļaļ, šitā arī varēja, jop, tu man zin, kā tur aizlieguši uz Igauniju braukt, nevis aizlieguši, bet iesaka atturēties no braukšanas uz Igauniju, jo, nu, tas, nu, tāda nedraudzīga valsts var bīstam, jā, tur, zin, kā stāv urmas, bļaļ, es ūdēju miet pie robežas un pīzdo, bļaļ, krievu tur. Turis, jeb tā imaģi, bļaļ. Nē, nu jā, nu var cekot, tas ir par NATO. Tad jā, kas te vēl ir par negaisu? Jā, nu te visu nedēļu, tipa negaisu Latvijā lielāko daļu, jā, tur oranžie sarkani brīdinājumi, vēl, bļaļ, labi, ka rozā brīdinājums nebija, tur gaiši zilais brīdinājums, bļaļ. Debesa zemējot kopā, bļaļ, mēs te Liepājā zin, ka ejam uz jūrts, pisam ogu dārzā, viss, mēs domājam, nu kad nāks, nu sola, reku rietumdaļā, Latvijas rietuma daļā un tā, nu kur, nu, bļaļ, nu Liepa ir pat rietuma daļa, nu pat rietuma daļa, nu rietumnieciskāk vēl nekas Liepa, puj, Latvijā vēl nav izdomāts. Mēs gaidam, nav, bļaļ, tur kaut kas tā kā notiek, bļaļ, nu nav. Zin, kā visu laiku ņirdzīgi, jo mums te jau vietējās anekdotes stāsti. Zin, kāds negais, bļaļ, man ir dārts jālaist, bļaļ, man viss zāli nokaltas, joptai, bet zin, kāds negais, bļaļ, vismaz bišu lietu tiņi iedot. Nu, te šonakt bija, jā, šonakt beidzot bija, jā, tur bišu pazibeņoja, nu, tagad arī pārtraucās, tagad ir cik 9:52. Pārtraucās lietas arī šogad arī šodien. Pa nakti palīja vismaz viss normāli, jā, kaut kas bišķi zaļumiņš, te tāds svaigums sajūt, jā, vai es nav 30 grādi, jā, ir 29, bet roču viss normāli. Sagaidījām negais beidzot, jā, bet citur Latvijā stāst, ka tur esot bijuši, jā, ka tur bišķiņ pūt, ka tur kaut ko purināja, mums tā nepurināja neko, mums vienkārši zibeņu bļaļ nolīja lietas, tā kā viss jau. Tad, jā, kas vēl te mani pierakstīts, jā, ka par elektrovilcieniem, jā, zināt, nu, visi mēs tagad sākam ražot, jā, mēs sākam gribēt līdzināties, ja tādam attīstītām valstīm, jā, vai es nav tā, ka, bļaļ, sēž divu kačagāra roglēm darbin, bļaļ, un bīsvārts, ko tas priekšu vilciens, nē, tāds vairs neiedarās, jā, mūsdienu gadsimtā, jā, tas vairāk pa indiāņu filmām, bļaļ, pasūtījumam elektrovilciens, jā, un pirmos divus vagons tagad atved, jā, nu, redzēs vēl, kad uzliks uz sliedēm, vai kur viņš tur kursēs, vai nekursēs, vai kā, bet, nu, pozitīva tendence, jā, vilcienu parādās, ka vairs, nu, nebūs tāds kauns, ka, zin, kā, bļa, uz Igaudijas robežu pārsēžās no vienu vilcienu uz Latvijas vilcienu, tu domā, bļa, ej, tu dīs, kur es esmu kaut kādā Gambijas ciematā vai vēl kaut kur, nu, nav jau tik traki, bet, nu, tiešām, ja salīdzinu, nu, kādi mūsdienās vilcieni puslīdz normāli un, bļa, pēc tam iekāp kaut kādā Latvijas maršrutā, ū, bļa.
Tagad tā, jā, elektrovilcieni pienākuši. Tad, jā, atverot ziņu portālus, tagad, nu, tur Pavļuts parādās, bet, nu, tas, protams, jau tur vairs nevienu nepārsteidz, tur arī īpaši neviens vairs nelasko, viņš tur murgo. Skatos, mans mīļākais pasaktēls Dumpis, jā, Uga parādījies. Es domāju, tagad, nu, zini kā, moši melnā rāmīti un, nu, vismaz kaut kāds pozitīvs ziņas vai vēl kaut kas... Nē, Dumpis arī, nu un Pavļuts arī attiecīgi jau sāk gatavot viss, jā, Covidam. Būs Covids, dārgie draugi, jo tagad arī cipari palielinās. Pavļuts gan mierin, jā, nu viņš ir labs cilvēks, viņš gan ar pidarasiem paspēja iziet gājienā, gan klavieres uzspēlēt, gan viss viņš mierin, zin kā, mīļie cilvēki nav ko mīst, pašlaik nav ko mīst, bļeļ, nu rudenī mīzīsiet, man mīzīsiet, bļeļ, asins un viss ko, bļeļ, man mīzīsiet ārā, šobrīd nav ko mīst, jā, palielinās skaits, nekam neiedzīgais, bezjēdzīgais, absolūti izlais skaits palielinās tiem, kam patīk atkal vēl kaut kādas, zin kā, šitās te paralēles tiem, kam patīk taisīt kaut kādus šitos, nu, apskats un tā tālāk, jā, skaits ir palielinājies, tur vēl kaut kur, tur Portugālē, Luksemburgā, jā, tur ar palielinās, pizģēts, nu, jā, ne tur vairāk kaut ko mirs, ne tur vairāk iet uz slimnīcu, nekas, bet, nu, jau sāk gatavot, jā, un... Ticiet man, jā, bet to, man liekas, visi ļoti labi saprot, ja šie tie paši pideras tiks ievēlēti, bļaļ, dārgie cilvēki, tur var būt viens gadījums skaits un viens mirušais pa nedēļu, bļaļ, būs atkal kaut kas izdomāts ar Covid vai nu jaunas vakcīnas iepirkt, kas būt labākais gadījums, es saprotu, ka mēs papisam valstiski naudu, bet vismaz citiem cilvēkiem ļauj dzīvot, jā, kaut kādu, bļaļ, uztaisiet tos kreisos iepirkums vai pataisno, bļaļ, budžetā, kad valsts budžets sadaliet, nu, bļaļ, paņemiet sev 50% un atpisiet. Vairāk ļaujiet pārējiem dzīvot, bet, nē, nu, gan jau būs tā, ka kaut kāds jauns iepirkums, jā, kaut kāda vakcīna izdomās, jā, es saku, kaut kāds Johnsons, bļaļ, Johnsons vairs nebūs topā, jā, būs Nokia ražos, bļaļ, vakcīna, jā, bļaļ, te ņirdzie vagrāk, bļaļ, Maxim Optim līnija izlaidīs vakcīnu, tās vajadzēs iepirkt, jā, iepirkt, tās vecās sadāvinās kaut kādai, bļaļ, Burkina Faso, jā, ņemiet, ārstējiet savus cilvēkus, tie dabūt, bļaļ, jā, kas tā pampuliņa, bļaļ, nu, mēs viņš pricēm, ai, nē, viņa labāk, reku, bļaļ, izskatās stiklā sakāram, bļaļ, pasties tāds muku virtenīt, bļaļ, vēl skan vējā, bļaļ, karoģi, bļaļ. Nu, tā kā tā, jā, sāk jau mūs gatavot, jau sāk braukāt, jau, zin, kā paņem zemes riekst, jā, tāds viesa, zin, kā uzmērē, bļaļ, uz saujas, un tā pa austiņām jau novelg, bļaļ, mazliet pidarasi, bļaļ. Tā kā tā, jā, nu, kas vēl te man bija? Jā, par Ukrainas bēgļiem te tāda nesmuka lieta, jā, ka sāk beigties, nu, tā kā paredzētā nauda un ļoti maz, ko viņiem var iedalīt. Un, nu, viens puses, protams, es saprotu arī tos cilvēkus, kas saka, ka vajag, nu, ka vajag domāt arī par savējiem, bet, nu, mīļie cilvēki, šajā jautājumā gan es tāds diezgan stingrs esmu. Nekas nav sliktāks pa karu, nekas nav sliktāks, kā pamest savus mājas. Nu, neviens te īpaši uz Latviju, ticiet man uz Latviju un tādām valstīm, nu, neviens nav atbraucis, tāpēc, ka viņam tur ir, nu, pizdiec nav ko darīt, jā, nu viņš tā izdomāja, padzīvoši Latvijā, jā, zin, kā pie jūras atpūtīšos vai kur, nu viņi visi ir atbēguši, nu tagad ir doma, ka visi beidzies, tur limiti izsmelti, laikam Rīgā, Liepā jau sen limiti izsmelti, kaut kādā Jelgavas nodaļas vai lasī vai vēl kaut kur, ka nav kur cilvēkiem īsti dzīvot un viss tas, un līdz ar to tāpēc, nu tāpēc sūdi un turpmāk viņi dzīvos sportzāles, jā, var atļauties sportzāles, ka roču savedīs matrači, jā, iedos basketbolu bumbu, bļaļ, dzīvojiet, jā, mīļiet, dzīvojiet, jā, zin, kā ūdens krānā, reku, tur krāns, bļaļ, tolet ir, jā, duša arī ir, jā, viss normāli, bet, nu, no viens puses pasties, moši pēc kaut kādiem gadiem 15, jā, zin, kā pasaules čempioni būs Ukrainas basketbolis, jā, ko darīt zālē, bļaļ, gul un spēlē basi, bļaļ, zin, kā tur uzskačās skill tā, ka tur, bļaļ, neģer stāvēs, bļaļ, nervos pīpēs, bļaļ, jā, točin šitā, jopt, vai jau maķ, ko tie dar, zin, kā tie tur, bļaļ, zālē dzimuši, zālē auguši, bļaļ, zālē nomiruši jau trešajā paudzē, jā, zin, kā tikai bērniem skolā nav, kur iet uz fizkultūru, jā. A, kad mēs, bļaļ, skolotai varēsim basīt uzspēlēt, pagaid, tur cilvēki guļ, jā, zin, skrien krosiņu suka, bļaļ, zin, ka, nu, jā, ņirgs tur ņirgām, bet, nu, protams, nu, nevar nogurt no kāra, un es saprotu, ka tāds arī mums tas saucamais nogurums, un gribas atgriezties pie ierastās dzīves, nelasīt to par, nu, par kāru un tā, bet, nu, jāņem vērā, ka, nu, ir tas karš, un neko nevar darīt, diemžēl, un nekas nevar būt sūdīgāks pa kāru, tāpēc, nu, tie, kas var palīdzēt, palīdzam tiem nabaga ukraiņiem, es saku, nu, ne jau haļafšik te ir sabraukuši. Nu, varbūt kāds viens otrs. Es tiešām neesmu Liepājās atic nevienu haļafšiku. Es saku, es esmu diezgan iesaistīts. Nu, ir tādi, varbūt, bišiņ bezkaunīgāki, bet, nu, ir jāmāk pa sev arī pastāvēt, bet nav nevien. Es tiešām nezinu, godu vārds, kas tur zin, kā man pienākās, bļaļ, man doliet šito, man doliet to, ja. Nezinu nevien tādu, tiešām. Tā, kas vēl man te ir pierakstīts?
Jā, tad par enerģētikas cenām nesen bija salīdzinājums, cik tur katrā valstī, tur Norvēģijā vispār bija kaut kāda, ka es tagad nesadiršu, bļēd, ka tikai 4 par megavatu stundu, Latvijā 315, pat Igaunijā kaut kāda 150 vai kaut kur pat uz pusi mazāk. Jā, nu tas ir, bļēd, godu vārdu smieklīgi labi, tu nevar salīdzināt katras valsts spēju kaut kādā ražot enerģiju, bet, nu, bļēd, Latvijā, nu kur ir problēma vispār, es nesaprotu, bļēd, upes ir, vējš ir, jop, tu vai maiti, nu kā mums var salīdzināt, tad to paši Igauniju būtu uz pusi dārgāk. Uz pusi dārgāk, bļaļ, nu kas, es nezinu, propellers ātrāk griežās, bļaļ, es nezinu, kas viņam, bļaļ, es godu vārdu nezinu, viņi taču lēnāk, viņam vajadzētu vairāk maksāt, bļaļ, nē, viņi, bļaļ, nu tad jā, respektīvi, mēs maksājam ļoti daudz, un, nu, neteikšu, ka valdībai tas baigi pis, jo, nu, Kariņš jau ir konkrēti pateicis, jā, nu, gan par degvielas cenām, viņš tā teica, jā, nu, pat cik piedāvās, pat tik pirksim, nu, ko tur tērēties, jā, nu, viņš jau laikam arī ir no tiem, kas iebrauc, zin, kā aiziet uz kaut kādu tirgu, jā, kaut kādu, nezinu, piemēram, Ēģiptē, nu, tagad es tikai domāju, jā, viņš saka, pat cik tur, bļēģ, šitais te paklājas, jā, viņam saka, bļēģ, $600, bet viņš saka, jā, labi, ir, es pērku, bļēģ, Džieks domā, bļēģ, nu, kur tāds lohs, nu, bļēģ, nu, viņš maksā $10, nu, es esmu iesmērējis totālākam cirvim pa 50, bļēģ, kā viņš pa 600 nopirkt, jā, nu, pohuj, nu, pa cik pārdod, pa tik es pērku, jā, zin, ka. Turpinot pa Kariņu, protams, tagad, kad jārisina 101 jautājums, jā, kad tas pats NATO samits vai kur, zinat, kur Kariņu kungs, jā, es jums varu pačukstēt, aizpisās uz ASV. Lai nebūtu tā, ka, nu, izskatās pēc ceļojuma, viņš tur noformējis, ka viņš kaut kādā biznesa formā piedalās, jā, un pie tam, bļēģi, kaut kādā netā, bļēģi, ka es nesadiršu tagad netā Minneapolisā, netā kaut kādā, nu, pilnīgi kreisā pilsētā, nu, pilnīgi kreisā, tas ir tā kā Latvijā notika biznesa formas, nu, kur mēs varam iedomāties, nu, viņš kaut kādā, nesim, Rīgā, Liepājā, varbūt tur Daugavpilī, Valmiera, nu, kaut kādās tādās lielajās pilsētās. A viņa hujaks staicelē, bļēģi, notiek, jā, viņš ir staicelē formā, bļēģi, tur visi jau hujeļi, bļēģi, karončieks formā. Kaut kādā, jā, tur kaut kādas biznesa lietas, un viņš vēl tur pa vidam, ā, viņš aizbrauc atklāt arī latviešu dziesmu svētkas, jā, jo, nu, zin, kā, nu, tā ir viena vieta, kur viņš var iziet, nu, tā kā publiski, un tur zin, ka tev kaut kāds, bļēģ, banāns neielidos galvā, un tomēr jī balā, bļēģ, var sakot, neviens tev neatpizdīs, jo, nu, kā, nu, tur pārsvarā latvieši ir. Tādi, kas tur jau, nu, kaut kādā paaudzē tur dzīvo, nu, viens otrs, kas migrējas ātrāk, nu, viņiem, protams, sirdī Latviju, un tur vienalga, kurš latvietis parādās, viņš vēl tur padzied, nu, cik sūdīgi viss ir, cik visi hujova, jā, bet viņš saka, nē, visi normāli, ko jūs tur mīžat, tur jā, un visi kariņi, visi, un, zin, kā, neviens viņu nepizdī, neviens viņam nemeta sūdu, nu, līdz ar to viņš atklāja to aizbrauc uz foru, viņš vēl tur piedalījās kaut kādās, nezinu, vietējo, bļēd, jaunsargu apmācībās, maršēšanas vai vēl tur, ka, nu, pīzdēts, ka rodz kaut kā, nu, čāls atbrauc atpūsties, jā, nu, tagad darīt nav ko, jā, kas tu te huņā, te tūlīt viss pieaugs, bet, nu, viņi jau nepis, bļēd, mēs uztaisīs iepirkumu Covid, viss, mēs savu naudiņu atsitīs atpakaļ, bļēd, nu, tā kā tā, jā. Par sportu, gan pozitīvs ziņas, gan negatīvs, jā, ka, nu, man, piemēram, tāds ļoti patik tāds spēlētājs hokejā, kā Miks Indrešis, kas, es nezinu, kāda huja pēc izdomāja, jā, parakstīt līguma Maskavas Spartaka KHL, nu, tagad, nu, saņemt okupantu naudu, nu, savādāk es nevaru pateikt, jā, nu, aizgāja pilnīgi, nu, bļēģi, man likās, ka Briedimi galva atsist, bļēģi, nu, viņam arī ir atsist, protams, to es saprotu, nu, kas Mikuma, es nezinu, kur tur kaut kādā treniņā bez ķivers uzspēlē, bļēģi, šaipa, jibal trāpī, vai kas, bļēd, Mikiņ, nu nāc pie prāta, dēli, jop, tu, man, tu taču esi normāls spēlētājs, saprot, tur piedāvāt kaut kādu, man piedāvāt KHL līgumu, nes parakstīt, to es vēl saprotu, bet, jo tāpēc, ka man pat neņem kaut kādā, bļēd, U8 izlasē, bļēd, tur es varbūt parakstīt, bet, tu taču normāli, tu var, bļēd, nezinu, Šveicē, Zviedrijā vai vēl kur tur labi, tu nenopelnīt, varbūt, nu, tik daudz, bet, nu, ne jau tur 300 eiro mēnesī tev maksā, nu, mīļais, bļēd, nu, kur tu ačņīs, bļēd, Mikus, bļēd, ačņīs, Daragoj, bļēd! Cika, padimaisa, daragoj, bļēd! Nu, tā kā, jā, nu, tas tā nepatīkam. Protams, nu, var būt vēl nāks pie prāta, jo tikko viņš ir kaut vienu pārbaudu spēli, vai kur nospēl pizdiec, viņam Latvijas izlases slēgt, viss, nu, turmākā kaut kāda karjera, kā trenim, kaut kur tas ir slēgt, viss, ne, es nezinu, viņš tā grib sapist, vai tur, nezinu, viņa aģencija apist, kurš tur, bļēd, nezinu, smadzenēm nedom, nu, nezinu, varbūt apdīvu. Bet pozitīvās ziņas vakar mūsēji, jā, izpisa Sērbiju basketbolā, jā, zin, kā iznāca, bļēd, mūsēji izrādās, nu, varam ļoti labi, arī bez visiem porziņiem un bez visiem, nu, tādiem,
Kaut gan, nu, bija mums top čaļi spēlē, jā, un tādi, no kuriem tu varbūt negaidi, jā, nu, bija, es atceru, Čavars, bļaļ, viņš te pat Liepājā spēlē, nu, bija tāds, nu, būdīgs, normāli šo, bļaļ, kā nospēlē, tas pats Pasečniks, jā, nu, labi, viņš tur NBA bija paņemts, jā, bet, nu, viņš izties patis, normāli, veči mums ir, veči, mēs varam cīnīties, baigais prieks, jā, jo tiešām izpis Serbija, labi, es saprotu, ka tur nebija baigi izšķirošā spēle, bet pa pirmo vietu grupā, joptuvai, nu, un tā nevis tā, ka pēdējās sekundēs trāpot zilot rulu no savu galvu, bet normāli izpis tā, ka, nu, nu tā, ka tu zini, kā tu nomērķi, vo tu tagad zini, kā pieeja tā barčikā, ieeja iekšā, iepis tā, ka ot šitā ir cērta maiglīt šovakar, jā, un tu pieeja klāt un, bļaļ, un cērtu eglīt, visu, ot šitā bija, jā, nevis, ka tur kaut kāds, zini, kā, bļaļ, tur priekšspēle, pakaļspēle, jā, es negribu šodien, varbūt rīt, bļaļ, niko, jā, bļaļ, viss sēdies uz manējā džonīšu un daram to lietu, jā, nu, kaut kādā tādā stilā. Tātad, principā, pa lielam visu izstāstīja, nu, kas te vēl tādi nenozīmīgi, jā, te tādi, pa ko es ierēdzu, ka, bļaļ, šito te sapisto lūpu īpašniec Didriksona pīs, nu, zina, ja nezināt, kāds neko neesat zaudējuši, neguglēt, dievu dēļ neguglēt, jā, bet, nu, ir mums tādi Didriksona, kas viņa skaitās, nezinu, bļaļ, mods dizaineri, blogeri, es nezinu, kaut kādu, bļaļ, ieraugu, viņas ģīm liekas, ka, bļaļ, Halloween sākušies, nu, to tur, PTAC pīs var sakot, jā, ka viņi tur nenorāda reklāmu vai vēl kaut ko, nu tas bija no smieklīgajiem ziņām, kažkas to ģīmi ieraudzīs, nevarēja noturēties. Un tad vēl viena no smieklīgajiem ziņām, nu ķipa, policija novērsus, jā, kaut kāda 18-gadīgā idiota, viņš tur turēts aizdomās pa kaut kādu, nezinu, tur kaut kādu kriminālu nodarījumu, vai vēl tur kaut ko viņš turēts aizdomās, jā, ka viņš tur ne to sadarīs kaut ko, jā. Nu, un noķeruši viņu kaut kādā piektā stāvā, jā, piektā stāvā, un šis tur grasījies liekt pa logārā, jā, tāpēc, ka, nu, jau pizdēt nav kur iet, un policija tur ņemās kaut ko, jā, nu, viņi tur ķipa aizturē, un tā neļāva izliekt, bļaļ, nu, kāpēc, nu, mīļā policija, viņš grib, lai lec, un tur visticamāk, ka viņš nositīsies, nu, liela iespējamība, un tā vienmēr saka, jā, jo vairāk idioti, jo mazāk idioti, jā, ka, jo vairāk pašnaudnieki, jo mazāk pašnaudnieki, lai tik viņš lec, nahuj, uz viņam neļauj, zin, kā cilvēkties pārkāpiet, grib nomirst, nomirst. Nu, tas bija tāds no smieklīgām ziņām. Nu, ceru tā, ka video garums jums neliks vilties, jā, jo tiešām apskatīju plus mīnus vissvarīgākos, nu, kas man te bijis apskatus. Nu, un tad tiksimies nākamnedēļ, es centīšos biežāk, es centīšos, bet, nu, solīt es nevaru. Nu, labi, lai jums visiem jauka nedēļas nogala un turamies, jā, atceramies par to, ka mums jātiek topa trīniekā, tas ir svarīgi, tas ir svarīgi, viss pārējais tur pakārtots.